Re, viss ēters ir te! Aptuveni katrs desmitais Eiropas darba ņēmējs ir pakļauts nabadzības riskam, un to nerisina arī minimālās algas saņemšana. Tā dažādās Eiropas Savienības valstīs atšķirs pat par 1800 eiro, un ne visās dalībvalstīs minimālā alga vispār ir. Lai nevienlīdzību kaut nedaudz mazinātu, Eiropas parlaments strādā pie vienotiem kritērijiem minimālās algas aprēķināšanai dalībvalstīs, taču šo ideju ne visi uztver ar sajūsmu. 312 eiro Bulgārijā, iepretim 2142 eiro Luksemburgā, mazākā un lielākā minimālā alga Eiropas Savienībā pērn. Eiropas parlamenta deputāti saprot, ka minimālā alga nevar būt visās valstīs vienāda, tomēr cilvēkam jāspēj ar to samaksāt rēķinus un pabarot savu ģimeni. Mums ir nabadzīgi strādājošā Eiropa, un tam ir jābeidzas. Tāpēc šis ierosinājums ir par to, lai noteiktu minimālās algas slieksni visā Eiropā. Mums jālūdz, lai dalībvalstis lūko saprast, cik ātri tās var celt savu minimālo algu līdz vēlamajam līmenim tā, lai ik viens, kas Eiropā smagi strādā, būtu spējīgs izdzīvot no saviem ienākumiem. Tomēr ir daļa deputātu, kas balso pret šiem vienotajiem kritērijiem, jo uzskata, valstī nav jāiejaucas algu noteikšanā. Piemēram, Vācijā noteikta minimālā alga tika ieviesta 2015. Gadā, un mēs esam novērojuši, ka nekāda aizsardzība pret nabadzību tā nav, jo darba devējs saka, ja tā alga ir lielāka, tad darba stundas būs mazākas. Un es vairs tevi nenodrošināšu 40, bet tikai 37 stundas. Un tad sanāk, ka mēneša beigās cilvēkam tik un tā nav vairāk naudas. Latvijas 500 eiro minimālā alga šobrīd ir 4. Mazākā Eiropas Savienībā. Zemāk tā ir tikai Bulgārijā, Rumānijā un Ungārijā. Tomēr procentuālais kāpums tuvu 10% gada laikā mums ir viens no augstākajiem Savienībā. Rietuma Eiropā algas, protams, ka tie pieaugumi ir daudz zemāk, tie 2-3% bieži vien neīpaši straujāk. Pēc jā, tie kāpumi dažreiz izstāsts strauji. Bet tas līmenis mums kopumā ir adekvāts atbilstošs tam, kāds mums vispār ekonomikā ienākuma līmenis, produktivitātes līmenis, turības līmenis. Tomēr mūsu ekonomisti spriež, līdz ar Eiropas līmeņa diskusijām par minimālās algas apmēru, vajadzētu sekot arī pētījumiem par tās atšķirībām ne tikai valstu, bet arī reģionu starpā. Jo 500 eiro alga Rīgā nozīmē pavisam ko citu nekā 500 eiro alga, piemēram, Latgalē. Ja, piemēram, šī minimāla alga tiek celta pārlieku strauji, un ekonomiska attīstība, piemēram, noteiktos reģionos netiek līdzi, kas apgrūtina šo te uzņēmēju un teiksim, tādu konkurētspēju un arī spēju samaksāt šo te algu kāpumu. Vēl kamēr mums ir Covid-pandēmijas ietekme, protams, ir grūti saprast, cik liels, teiksim, tas apgrūtinājumu radītu atsevišķām nozarēm, kas ir teiksim, ar zemākām algām, ar izmitināšanu, ēdināšanu, kur tā darbība joprojām ir būtiski ierobežot. Protams, ka šīs nozares diezgan būtiski izjūt minimālas algas kāpumu. Tas varbūt tāds iemesls vēl pagaidām tieši šobrīd necelt pārvarumu Covid-pandēmiju, un tam mēs varam skatīties. Nākamā gada valsts budžetā nav ietverts minimālās algas kāpums, tomēr 2023. Gadā ekonomisti sagaidītu mērenu tās pieaugumu.